Pēc pusstundas laikmetīgās mākslas centra otrajā stāvā tiks atklāta trīsdaļīga izstāde Mazā Vera. Izstāde ir veidota atzīmējot Rīgā dzimušās Veras Muhinas 125 gadu jubileju un viņas daļradi. Pirmais, kas nāk prātā dzirdot vārdu Vera Muhina, ir monumentālā skulptūra strādnieks un kolhoznieci un padomu laika dizaina graņonkas glāzes. Iemesli, kāpēc Veras Muhinas vārds ir būtisks Latvijas sabiedrībai, ir tas. Mēdz uzskatīt, ka viņa savulaik ir nosargājusi brīvības pieminekli no iznīcināšanas, kam gan pietrūkst dokumentālu pierādījumu. Šeit redzams Mākslas muzejā Rīgas birža pirms nedēļas notikušās akcijas performances iznākums, kurā telpas vidū tika novietots tēlnieces oriģināla darbs – partizāna galva. Ap to telpā izveidojās 9 Latvijas Mākslas akadēmijas tēlnieki, kas katrs no savas skatu punktu veidoja sev priekšā redzamo figūru. Un tas bija apzināts uzstādījums no mākslinieka puses, mēģināt reanimēt varbūt to situāciju, kādā arī pati Muhina atradās ar savu klasiskās izglītības pieredzi. Otra izstādes daļa ietver dokumentālo filmu ar Jāni Borgu un viņa sasaisti ar mākslinieci un turpat blakus trešās izstādes daļā ar rokām zīmētu plakātu sērijā, ietverot dažādus uzrakstus, kas ir balstīti uz Muhinas biogrāfiskām piezīmēm. Darba interpretācija tika uzticēta pamatglezniecības māksliniekam Saņem Kantarovskim un Ellai Krugļanskai. Mēs izlasījām grāmatu ar tēlnieces sakopotām idejām, kas bija ļoti pārsteidzošas, jo dažas no tām bija ļoti progresīvas. Mums likās, ka tēlniece bija ļoti konservatīva, mēs izlēmām izmantot šīs idejas patiešo, jo tas mums likās tuvāk mūsdienām. Kaut arī Elle ir dzimusi Rīgā, šobrīd abu autori dzīvo un strādā Ņujorkā, un viņu darbi ir aplūkojumi lielākās mūsdienu mākslas telpās visā pasaulē. Mēs vienkārši piedāvājam veidu, kā varbūt var interpretēt un strādāt ar Rīgā dzimušās diezgan zināmas personas piemiņu un kā varbūt to izvērst, varbūt ne tik ļoti lineāri un vēsturiskā, tieši vēsturiskā projektā, bet kā par to padomāt tieši šodienas kontekstā. Liene Laviņa, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.